pieteikams 8 deputāti. Iztrūks divi viņu darba pienākumos. Un no speciālistiem juriste ir uz zilās lapas līdz pirmdienai un izpilddirektors šodien ir atvaļinājumā. Tā kā ir sagatavota darba kārtība. Izsūtīti 21 jautājums un ir vēl viens jautājums, kurš priekšlikums ir pielikt klāt, kā 22. Par dzīvokļu Jaunbuķa 3, Ķoņu pagastā īri. Tātad vai darba kārtība ir skaidra? Vai kaut kādi citi priekšlikumi par darba kārtību? Ja nav, tad es aicinu par to arī nobalsot, kas ir par? Visi par, paldies. Tad ejam pēc kārtas. Pirmais jautājums ir saistošie noteikumi numuru 9/2015 par nekustamā īpašuma nodokļa piemērošanu augšā novada administratīvajā teritorijā 2016. Gadā. Vārds Kasparam Roķim. Vai bija saprotams un vai kaut kādi jautājumi visiem deputātiem un komitejas viens otrs? Ja nav, tad citi priekšlikumi, papildinājumi no kolēģiem. Ja nav, tad es aicinu arī apstiprināt un par to nobalsot. Kas ir par? Pret? Atturās vienbalsīgi. Otrs jautājums. Par naukšā novada pašvaldībai piederošo saziņas līdzekļu limitu noteikšanu. Vārds galvenā ir grāmatvedē. Saskaņā pašvaldības noteikumiem par transporta līdzekļu saziņas koncepciju un vienkārši resursu izmantošanu ir noteikts, ka tomēr jāapstiprina saziņas līdzekļu limitu. Iepriekšējie par tiem stacionāriem telefoniem bija dotis
maksai no pašvaldības. Visi. Vai šeit bija jautājumi? Pats galvenais mākslas moments ir noteikti limitas, kuri darba vajadzībām ikdienā netiek pārsniegti normālā gadījumā, lai tie ērti kalpo, lai viņi būtu precīzi noteikti, lai nebūtu tā, ka teiksim, gadā vairāk kārtīgi ir jāveic šīs kompensācijas jeb samaksas, ja viņi tiek pārsniegti. Bet šeit uzticamies. Nē. Tātad te vispirmām kārtam par otro jautājumu par nokšā no pašvaldībai piederošo saziņas līdzekļu limitu noteikšanu. Te pirmo jautājumu sadaļu, pirmais jautājums, tas otrais, kas mums cipari ir skaidrs. Ja tur ir kādi citi priekšlikumi lūdzu, ja nē, es aicinu par to nobalsot, tātad kas ir par? Pret atturās, un otrs jau, ko grāmatu minēja par saziņas līdzekļu limitu noteikšanu, tas ir mobilajiem telefoniem, ko izmanto darba vajadzībām personiskajiem. Vai tā tabuliņa tur ir tāda saprotama, vai tā varētu būt? Vai ir jautājumi? Citi priekšlikumi, ja nav, tad aicinu balsot, kas ir par? Kas pret atturās nobalsots. Nebalsīja. Ceturtais. Par grozījumiem nokšā nodu pašvaldības amatu sarakstā. Tur ir duši vien, ka dzīntaris labāk izstrasīs, lūdzu. Jā, tā kā tagad mēs piedalāmies projektā par vienoto valsts un pašvaldības apkalpošanas centra izveidošana ar 1. Novembru. Tas sāk darboties arī darbinieki, uz kurš strādās. Un mums ir nepieciešams mūsu štatu sarakstu papildināt ar klientu apkalpošanas speciālistu ar vienu slodzi. Un finanšu komitejā arī runājām par psihologu un sociālo dienestu. Vadītāji ir uzrunājusi patreiz skolā strādājošo psihologu, kas strādā skolā uz pusslodzi, un kad viņi varētu būt ar mieru strādāt arī pie sociāldienestā vai psihologu uz pusslodzi. Tad ir izmaiņas Joņu skolas pietvietas samaklīkmi, samazinām uz 0,3 un 0,5. Sakarā ar to, ka Joņu pagasta pārvaldes apkopēja ir iesniegusi atlūgu ar 30. oktobri vienojāmies, ka viņa apiemāja gan sēmnieku, gan kurinātāju, gan atkopēja samatu. Turpmāk tur strādās sēmnieks ar kurinātāju pienākumiem. Vienas slodze atkopējas pienākumiem. Sveiks pašreizējiem darbiniem papildus saviem darba pienākumiem. Jā, es varu apstiprināt, ka finanšu komitejā sociāla dienesta vadītāja runāja par interesi par to, ka arī psihologs būtu ļoti noderīgs sociālam dienestam. Tā kā šī saruna cīņa redzētu notikusi un cilvēki ir vienojušies. Tā, vai šeit ir papildinājumi jautājumi, citi priekšlikumi, redzu? Psihologs šeit ir domāts ar skolas. Nē, nākošais. Tikai sociāldienestam.
Vēl jautājumi? Citi priekšlikumi? Tad par šo, par grozījumiem augšā no pašvaldības amatu sarakstā aicinu balsot. Kas ir par? Vienbalsīgi. Piektais par papildus finansējumu augšā no vidusskolas pedagoģiskā personāla darba samaksai. Duši arī grāmatu. Šeit ir tas izglītības psihologs, mums jau bija. Viņa slodze no 5, bet tika izmainīta viņa algas likme. 420 uz 600, un slodze tas ir 500 eiro. Un pēc skolas iniciatīvas tiek prasīts papildināt. Arī štāstījāt skolotāju palīgu, kas faktiski strādās pēc vajadzības uz stundām, bet pēc patreizējā aprēķina tas iznāk no valstības skolas, kas strādās palīgo tie paši pirmo līdz ceturto pašu skolotāji. Palīdzēs brīvā stundā citā klasē skolēniem grūtāk padodas mācību bija apgūta. Direktorē papildinājums ir varbūt? Nē, man interesē, tad psihologs strādā šeit nokšēnos, kad skolā, gan sūdz dienestā pilnu slodzi, cik cilvēks, cik sanāk uz rokas? Un ir. Kopā uz papīru pārpa 600 sanāca, ne? 400. Vēl jautājumi? Tā, tad par šo vai citu priekšlikumu. Nav, te es aicinu arī par šo nobalsot pēc priekšlikumu. Kas ir par? Pret atturās vienbalsīgi. Sasēs jautājums par Ķoņu pagasta bibliotekas krājuma komisijas apstiprināšanu. Jautājums varētu būt jurists, varbūt. Nav. Tātad sakarā ar darbinieku maiņu Ķoņu pagasta pārvaldē un ar finanšu komitejas priekšlikumu tātad tiek mainīta bibliotekas krājuma komisija un priekšlikums ir izveidot trīs cilvēku sastāvā ar vadītāju Agritu Grūzdiņa, komisijas locekļu Mudīti Graudiņa un Maruta Krastiņa. Tāds būtu priekšlikums šobrīd. Vai kaut kā citi priekšlikumi? Citi varianti. Nav jautājumi, ja nav, tad es aicinu arī apstiprināt nobalsot, kas ir par, kas ir pret, atturās pieņemts. Septītais jautājums par projektu pieteikumu rotaļniekiem rotaļprieki iesniegšanu Rietumu bankas labdarības fonda izsludinātajā konkursā vārds Anitē Dukurē, projektu vadītāji. Tad Rietumu bankas fonds ir pašvaldības uzaicinājis iesniegt projektu pieteikumus, kas ir vērsti uz jauniešu vai nevalstisko organizāciju galvu labiekārtošanu vai sporta un atpūtas laukumu labiekārtošanu vai izveidošanu. Un mēs no savas puses plānojam iesniegt pieteikumu rotaļniekiem rotaļprieks, kas būs rotaļu laukuma izveide pie nākšā novada vidusskolas. Bērnu būtībā pirmskolas skolniekiem un sākumskolas skolniekiem. Jo šobrīd, kā zināms, pašvaldība veic diezgan liels ieguldījums, lai pirmskolas grupas varētu apmesties nokšā novada vidusskolas telpās, bet viņiem nav vieta, kur doties atpūsties. Jo šobrīd ejot ārā, jādodas vai pastaigāties vai paskrēdīt. Un tad no savas puses plānojam iesniegšanu pieteikumu. Projekta apmērs ir 5-15 tūkstoši eiro un pašvaldības līdzfinansējums ir prasīts 15%. Un projekts jāiesniedz un zonkalti beigām. Un, cik zināms, novembrī būs izskatīšana.
tiks apstiprināt 4 līdz 7 pašvaldības projekti. Jā. Finanšu komiteja Anita jau stāstīja. Varbūt ir kaut kādi jautājumi, ieteikumi. Uz kādu summu mēs tur vējam tādu, nu, pateikt, uz kopējo? Nu, es domāju, ka uz to kopējo mēs tur šeit arī iesaprinājām 14 tūkstošiem, jo tas plānots, kas varētu būt mazākajai grupiņai 1 vai 2 rotaļu elementi, lielākajai, kas ir 5, 6 līdz 12 gadu piebūtu atsevišķi kāds kompleksāks rotaļu elements, kurā būtu kāds 3 platformas, nu, tās ir rotaļu platformas, un tad ko droši vien arī vajadzētu būt uz sēti, vismaz 80 cm augstumā, ar to malu, kur pārvietojās mašīnas, lai rotaļāties vienkārši aizvaļoties ar tām rotaļām, bet tiešām pēc neuzskrien uz ceļu un mašīnu uzskrienoties. Tāpēc, nu, jūs šī tāda ir tās jūtas kopās īmēs. Deputātiem jautājumi? Skolai viedoklis? Jā. Ļoti vajadzīgs rotaļu laukums. Jau sen, un tā ir laba vieta, tāpēc, ka tas ir tik tuvu skolēm, tā ir slikta vieta, tāpēc, ka viņi ir gan maz. Bet faktiski citu ieteikt vai atrast, es nezinu. Jā, tāpēc, ka tie elementi būs tādi kompaktāki, kurus, nu, vienkārši var, jo tad, kad lūkojās pēc tiem rotaļiem elementiem, viņiem ir šīs drošības zonas jau noteikts, un var daugoties no šīs teritorijas, mēs arī varam skatīties, cik lielu mēs varam ielikt, lai būtu ievērotas arī šīs drošības zonas. Labi, vēl jautājumi, citi priekšlikumi. Nav, tad aicinu atbalstīt, nobalsot, kas ir par spriet un paldies un veiksmīgi projektu, jā, lai izdodas. Nākošais, par vienreizēju pabalstu valsts svētkos. Sociāla dienesta vadītāja neredz, ka šeit tā? Tūņos pieņemšana. Tūņos pieņemšana, es nezinu. Tā tad galvenā grāmatūra, ko nav var pateikt. Tas jau iespār katru gadu jau vismaz trešo gadu mēs uz valsts svētkiem dodam vienreizēju pabalstu cilvēkiem iedzīvotājiem, kam ir 80 gadu un vairāk un represīvotām personām. Tāds mums ir apmēram 100. Jā. Abas komitejas arī skatīja, priekšlikums tāds veidojās, un arī finanšu komitejā es kā saka, informēju, nesaskaņoju gan ar jums, bet informēju, ka mēs deputāti droši vien, ja ir vajadzīgs, tad ir gatavi palīdzēt šo naudiņu arī izvadāt pa mājām. Jā, tātad vai kaut kādi priekšlikumi citi jautājumi? Tad, ja nav, par cik svētku tuvojās un šī skaista tradīcija, tad es aicinu arī atbalstīt un nobalstot. Kas ir par? Pret atturās nav. Tā, devītais par dzīvojumās mājas, nopšēm pagasta mazvalda arī rekonstrukcijas uzsākšana. Nu, tā, nu arī šeit sociāla dienesta vadītāja būtu kompetentāka, bet faktiski tā, tas ir jautājums, ko mēs vairāk jau pāris gadus esam budžetā par to runājuši vai budžetā ieplānojuši darba sākumam, bet nu, kopējo darba apjomu pēc to neesam īsti uzsākuši. Bet šobrīd sociāla dienesta vadītāji uzsākot darbu nokšēm novadā, es arī personīgi izjūtu interesi par šīs jomas turpinājumu vai šī darba arī realizācija. Un līdz ar to finanšu komitejā, un arī sockomitejā tika runāts, un šobrīd ir sagatavots priekšlikums, ka kādreiz pašvaldībā iegādāto šo pusdegušo māju mazaldari veidot kā ģimeņa atbalsta centru. Un tur būtu tā secība, droši vien jāsāk ar ekspertīzi, kas arī noteiks, kādas tur ir tālākās darbības veicams un kādas viņas vispār ir iespējams. Vai īstams sakot, un arī cik liela līdzekļa tur ir jāplāno. Un līdz ar to, kā, teiksim, tādu koordinatoru uzticēt šo
jomu vai, vai vadīt šo jomu izpilddirektoram Egilam Tenteram. Nu, par cik tur blakus jau mums ir sociālajā dzīvokļa, es domāju, ka tas ļoti iederētos arī šo kompleksu attīstīt, arī izveidot. Un, un nu, ideālā gadījumā tas būtu startēt arī uz Eiropas Savienības kaut kādiem fondiem. Tur droši vien, kad šī summiņa būs diezgan nopietna. Tāds ir priekšlikums, tātad, kā viņš ir sagatavots par dzīvojamās mājas nokšanu, pagasta mazaudara rekonstrukcijas uzsākšanu. Kādi šeit ir jautājumi, ieteikumi? Projektēšana varētu būt ekspertīze, tagad rudens, ziema, varbūt projektēšana, un jau tie ideāli varianti varbūt nākošā gadā jau var veikt kaut kādas rekonstrukcijas darbus. Nav jautājumi, citu veidu priekšlikumu, tad es aicinu arī atbalstīt šo lēmumu projektu. Kas ir par? Pret atturās, paldies. Desmitais par nekustamajiem īpašumiem Ķoņu pagasta Vilnīši. Kas par vārds? Jā, tātad jau, jau gandrīz divu mēnešu laikā izvērtējot visas padomu pret apstākļus par valsts ieņēmuma dienas piedāvājumu šo pārņemt pašvaldības īpašumā. Gala secinājuma tāda, kad redzot, lai nebūtu lieku papildus izdevumu nerastos pašvaldībā, tad, tad būtu jāatsakās. Paldies. Tā, vai ir kaut kādas citas domas par šo jautājumu? Priekšlikumu arī finanšu komitejā mēs nedaudz garāk par to runājam. Arī apsekojot ēku no iekšpuses, viņa ir diezgan tāda, kurā jāiegulda mēģināt. Arī tā funkcija iespējamā, tās tā nav īsti piemeklējama. Vai citi priekšlikumi? Ja nav, tie saicina arī atbalstīt šo lēmumu projektu un nobalsot par to, kas ir par. Kas ir pret? Kas atturās? Viens. Tā, paldies. Es visu nevidzēju, kā viņš balso. Daļa, tu balsoji par? Jā. Ā, paldies, jā. 11. Par pašvaldības zemes lietojuma Ķoņu pagasta Laucēni reģistrēšana zemes grāmatā. Kas par sūtu? Nekustamā īpašuma Laucēni. Ēku īpašnieks ir izrādījis interesi iegādāties šo te zemi, uz kuru viņam bija izbeigts lietošanas tiesības. Uz to, lai nekavētu īstai iecēles īstenošanu, Citi priekšlikumi. Jā, tad es aicinu par to nobalsot, kas ir par vienbalsīgi. Par pašvaldības nekustamā īpašuma Ķoņu pagasta Zirgu pasta stacija zemes daļas nomu Kaspars. Ar 1. oktobri ir izbeigts zemes nomas līgums ar iepriekšējo zemes nomnieku, šeit ir zemes daļai mazliet mazākie, bet pēc precizēšanas dabā un apskatoties, cik ir tā reāla platība, ko varētu iznomāt, tad tie ir 3,2 hektāri. Lauksaimniecības vajadzībām redzot, tad šo līgumu gatavojot, būtu jāpērēdz koku stādījumu teritorijas kaut kādu papildus apsaimniekošanas nosacījumu. Nu jā, termiņš tātad līdz 2020. gada 31. decembrim nosakot gada nodrošināks 5% no pagastāvas vērtības. Jautājumi? Citi priekšlikumi? Nav, tad aicinu nobalsot, kas ir par? Vienbalsīgi. 13. Par pašvaldības nekustamā īpašuma nokšēna pagasta Mirķu kūts nomu. Kas par turpina? Tātad ir
atsevišķi būja, būja īpašums nosaukuma mietu kūci ir reģistrēts zemes grāmatā, un šī ir 1. Jūlijā ir mainījies arī īpašnieks šī te būja īpašumā, bet to ņemot vērā to, ka pašvaldība drīkst iznomāt zemi tikai ēkas īpašniekam, valdītājiem vai lietotājiem, tad būtu sākot ar šādu 1. Oktobru izbeigt iepriekš noslēgto dienas mums līgumu ar iepriekšējo ēkas īpašnieku. Mums liek jaunas zemes mums līgumu sākot no 1. Oktobru termiņu, tad arī līdz 2021. Decembrim. Kāda domas maksas noteikti šeit ir 1,5% no kapitāla tehnikas. Jā. Vai ir kaut kādi papildinājumi, jautājumi, citi priekšlikumi? Tad aicinu par to nobalsot par lēmumu projektu, kas ir par? Pirmbalsīt. Nākošais ir 14. Par līgumu pagarināšanu par nedzīvojamā telpu no augšējā pagasta doktorāts iznomāšanu Ritai Rozenblatei. Ņina lūdzu, vārds tev. Rita Rozenblatei ir iznomā telpas kosmētikas pakalpojumu sniegšanai, un mans priekšlikums ir viņai iznomātai turpmāk uz 6 mēnešiem līdzšņiem noteikumiem. Parādi nav. Citi priekšlikumi vai varianti? Nav, tad arī aicina par to nomalsot, kas ir par. Pret, atturās, vienbalsīgi. 15. Jautājums par nekustamā īpašuma nākšana pagasta Bērzainas 8 nomas līguma pagarināšana. Ņina lūdzu. Nekustamā īpašuma Bērzainas 8 nomā uzrastīsies līguma vēlas pagarināt nomas līguma un pierunāt. Vēlas pagarināt nomas līguma. Mums priekšlikums ir viņa iznomāta priekšnieku un noteikumiem uz iepunāt. Kādi te ir citi? Citas domas varbūt kādam? No. Tad arī par šo nobalsojumu. Kas ir par? Kas pret? Atcerās vienbalsīgi. Par līgumu pagarināšanu par dzīvokļu ķoņu pagasta bangas 6 īri. Viena krastiņa. Mans priekšlikums ir pagarināt ies līgumu uz vienu gadu noteikumu līdzšanējiem. Jā. Tas ir tā, jautājumi? Nav jautājumi, citu priekšlikumu arī nav. Aicinu balsot, kas ir par? Visi. Paldies. 17. Par līgumu pagarināšanu par dzīvokļu un augšējā pagasta Bērzainas 6 īri. Lūdzu, Ņina. Bērzainas 6 dzīvokļu īrē. Mans ir priekšlikums ir izīrēt viņam uz vienu gadu ar īru līdzšanējiem noteikumiem. Viņam ir mazs parāds, bet viņš mums pie tā strādā, lai to sapstrēt parādu. Tā jautājumu šeit. Citi priekšlikumi, ja nav, tad es aicinu balsot, kas ir par. Es ir paldies. Nākošais līgums. 18. Par līgumu izbeigšanu par dzīvokļu nokšējumu pagasta Uplējas 7 īri. Ņina turpina. Riši, Uplējas 7 īrēs. Viņa iztiekus vēlēšanos līgumu izbalst, bet izbeigt līgumu. Jo ir iegādājušies īpašumu, un mans priekšlikums ir izbeigt viņai šo īres līgumu. Jā. Nav jautājumi. Arī komitejā skatīts. Tad es aicinu par šo nobalsot, kas ir par nosīmu. Par dzīvokļu un augšējām pagasta Uplējas 7 izīrēšanu. Ņina? Ir iesniegumi uzrakstīs. Vēl
divas stāvumu sirds redzams, cik no 14 centri kvadrātmetri. Uz gadu, jā? Uz gadu, uz vienu gadu, jā. No, viņš ir tukšas dzīvoklis, jā? Pat labam tur izmācās šī iemiece. Viņa līdz mēnešu beigām to izdarīs. Un šī Marija Kļaviņa tur varēs ielāpties. Jā. Šeit jautājumi, nu, tur šeit labi, apkurs dzīvoklis, lai tu nevajadzējās parādi arī. Ja nav jautājumi, tad aicinu arī atbalstīt un nobalsot, kas ir par? Pret atturās vienīts. Tā, mēs esam tikuši 20. Jautājums. Par dzīvokļu nokšanu pagastu Lapeglēs divi izīrēšana. Iesniegumu neesmu ministrs. Šeit jautājumi nav, tad citi priekšlikumi, ja nav arī, tad es aicinu atbalstīt nobalsot, kas ir par, pret, atturās, nobalsot. Tātad 21. Jautājums ir saistībā ar manu iesniegumu, kurus lūdzu atļaut nokšā no domas priekšētāja amatu savienot ar Vidzemes plānošanas reģiona attīstības padomes priekšētāja vietnieku amatu. Nu, tas ir saistībā ar Vidzemes plānošanas reģiona attīstības padomes sēdi šajā mēnesī, kur tika vēlēts jauns vietnieks, bija divas kandidatūras un tātad ievēlēja mani par Vidzemes plānošanas reģiona attīstības padomes priekšētāju vietnieku. Es šo darbu biju veicis 4 gadus agrāk. Un, kolēģi man to uzticēja turpināt, bet, nu, sakarā to ir nepieciešams arī šāda veida domas lēmums, kur tas tiek atļauts savienot šos darbus. Nu, darbs ir, teiksim, pamatā tajos brīžos, ka priekšētājs ir kaut kur prombūtnē, vai nevar pildīt šos pienākumus. Tā kā, vai tur ir kaut kādi jautājumi? Nav, vai citi priekšlikumi, arī nav, tā es aicinu par to nobalsot, kas ir par, pret, atrās, paldies. Pirmā, teiksim, tagad tāda šī darba diezgan nopietna lieta ir šajā nedēļā piekdienā Vidzemes augstskolā diskusija par visveidu izglītībām kopā ar izglītības ministru. Un Vidzemes augstskolu un arī pašvaldību vadītājiem. Tā, un 22. Jautājums ir par dzīvokļa Jaunbuķi 3, Ķoņu pagastā īri. Ģini, ir lietas kursā par to? Es esmu lietas Lūdzu. Kursā. Tu nozīmā. Mans priekšlikums ir arī laustarbīšot līgumu īres, bet izteikusi vēlēšanos īrēt šo dzīvokli ir Aija Kuzmanē. Un mans priekšlikums ir viņai šo dzīvokli izīrēt uz 6 mēnešiem. Iesniegums arī būs, ne? Tā, vai tas ir kartē, var redzēt to māju? Jā. Paldies, kas tur? To dzīvokli? Jā. Tad... Tā. Vai šeit ir jautājumi? Cita veida priekšlikuma? Nav, tad pēc šī priekšlikuma arī, ko Ņina izteica, aicinu par to nobalsot. Kas ir par? Vienbalsīt. Paldies.
Tātad darba kārtība ir izskatīta, šeit oficiālā daļa tiek slēgta. Paldies visiem!